Sveicināti cienītās un godātie! Šogad Saeimas vēlēšanām ir pieteikta tik krāšņa kandidātu buķete, ka pat labākajiem vīna etiķešu rakstītājiem aptrūksies tie smalkie un dažādi apzīmējumi, kurus viņi liek uz vīna pudelēm. Un visa šī krāšņā buķete ir redzama ne tikai paskastīšu politiskajos piesārņojumos, televīzijā vai radio. To visu smalki var izpētīt Centrālās vēlēšanu komisijas mājaslapā un interneta dzīlēs. Un ko redzēt tur ir? Kaut vai tas, cik interesanti izskatās it kā gluži nejauši, uz politiskās skatuves vienā laikā atgriežas visi trīs oligārhi, pret kuriem jau 2011. Gadā sabiedrība rīkoja protestus ar kapusvētkiem un skaļām runām. Es kā jau apzinīgs pilsonis mēģināju iepazīties ar visu CVK atrodamo informāciju, iepazinos pat tik tālu, ka uznāca iedvesma visas uzņemtās emocijas izlikt video formātā. Lai video nesanāktu žāvājoši garš, tad nolēmu izcelt tikai tās dažas interesantās lietas, kas rodams CVK mājaslapā, internetā un atmiņā. Sākšu gan ar atmiņām. Skolā, dabas mācību grāmatā, bija maza bilde, kurā attēlots lemings. Turpat arī bija kāds aprakstošs teikums par šo zvēriņu, laikam kaut kas par to, ka tie dzīvo tundrā un baros. To gan neatceros, vai tas bija grāmatā, vai to teica skolotāja, bet lemingi tik noraksturot kā izcili stulbi dzīvnieki. Proti viņi dzīvo barā, un tiklīdz viņu vadonis lec no klints vai okeānā, tā viss bars viņam seko. Un iet bojā. Protams, tas visi mīts, kā mēs tagad zinām, bet skolēnam tad varēja sastāstīt visu ko. Tad lūk, lasot un skatot partiju kandidātu izglītības līmeni nodarbošanos programmas, nevilšu atcerējos šo mītu par lemīgiem. Kāds varbūt iebildīs, ka mums teju uz katrām vēlēšanām ir pa kādam interesantam piedāvājumam. Bija taču pēdējā partija, zīgeristi, pirātu partija, muļķu partija, bet viņi nebija lemīgi. Šīs partijas nepazemināja Saeimas vēlēšanu intelektuālo īpatsvaru. Viņa atnāca, parādīja sevi un pazuda. Daži no šiem interesantajiem piedāvājumiem arī tika Saeimā ievēlēti, tā teikt, iešļūts parlamentā ar to leģendāro banānu mizu. Bet nav ko atskatīties tik tālā pagātnē. Esošajā Saeimā, lai arī uzsūkusies, tā tupeņu masa ir labi redzama. Un, manuprāt, lielā mērā pateicoties tai, malā esošie lemīgi nu ir sasparojušies un nu viņiem ar tiešraidēm no automašīnām un pagrabiem sāk palikt par mazu. Tāpēc viņi savoduši, ka Saeima tiem dos lielāku tribīnu. Un tā arī var notikt, ja vien apzinīgo pilsoņu vairākums nedosies vēlēt. No sajūtām varam pāriet pie sajūtu rašanās cēloņiem, proti 14. Saeimas deputātu kandidātiem un viņu partijām. Kā jau minēju, aplūkošu tikai, manuprāt, interesantākās lietas. Un kā pirmā interesantā lieta ir kandidātu izglītības līmenis. No 1832 kandidātiem ir 33, kuriem ir tikai pamatizglītības līmenis. Tikai pamatizglītība. Tas nozīmē, ka parlamentā vēlas strādāt 33 pieauguši cilvēki ar 15-gadīgu bērnu izglītību. Jo pamatskola ir lasīt, rēķināt un rakstīt viss. Nu, varbūt vēl arī Pitagora teorēma un Skābeka momose. Ar šo kandidātu zināšanas arī beidzas. Un šādi cilvēki domā strādāt ar likumiem, tikties ar ārzemju kolēģiem un vadīt valsti, tāda sajūta, ka viņi nebija mājās ne tikai, kad kauna dalība, bet arī pie paškritikas dalīšanas kaut kur vazājās apkārt. Pats pamat izglītības fakts ir tikai viens no pārsteiguma elementiem. Vēl daļa izskatās dati par vecumu, kad iegūt pamat izglītību. Parasti to iegūst 15-17 gadu vecumā, bet te, laikam daži ir palikuši otrgadnieki, kas pamatskolu beiguši 18-19 un pat 21 gadu vecumā. Ir arī viens, kurš to iegūst 13 gadu vecumā. Te gan vietā būtu jautājums, vai maz ir ieguvis. Kopumā 8 sarakstos ir kandidāti ar pamatskolas izglītību. No tiem līderis ir tautas varas spēks ar 19 pamatskolēniem. Nākamais izcelšanas vērtais ir kandidātu nodarbošanās. 68 kandidātiem nav nodarbošanās, bezdarbnieki. Tiesa dažiem ailītē pretī nodarbošanās ir viltīgi ieraksti, mājasēmniece vai kāds amats savā partijā. Par pēdējo laikam nav iemesla raukt pieri, jo partijā darbs var būt pamatīgs. Bet mājasēmniece, es gan gribētu teikt, ka tā nav nodarbošanās, bet savu veida būšana pastāvīgā bezdarbnieka statusā. Un nodarbošanās arī persona ar invaliditāti, kā te bija ierakstīts. Bet arī bez bezdarbniekiem un mājasēmnieciem te ir vēl vesela virkne profesijām, kuras ne tuvu nav saistīts ar politiku. Uzreiz gan piebildīšu, es ļoti cienu apkopējas darbu. Arī automehaniķi, pavāri, frizieri un daudz citu profesiju pārstāvis. Bet es ļoti šaubos, vai viņu zināšanas un darbā gūtās iemaņas ļautu viņiem būt par labiem valsts vīriem un valsts ciemām. Nu nebūs apsargs vai taksometra vadītājs labs politiķis. Arī teritorijas uzraugs vai kārtiģu uzpildes meistars nebūs tie, kas vadīs komisijas un frakcijas.
kur nu vēl rimīgi kasieris, skaistumkopšanas speciālists, atkritumu mašīnas vadītājs, friziera bārcina vai instrumentu asinātājs. Nu nebūs viņi tie, kur spēs radīt likumus, vadīt valsti krīzē vai vienkārši pārstāvēt savus vēlētājus. Ir ļoti daudz un dažādu šādu mazkvalificētu profesiju pārstāvju. Baumo, ka pat prieka meita esot. Tagad par dažām partijām. Mazāk par pašām programmām, vairāk par sastāvu, no kā tās veidotas. Un te liels pārsteigums ir 16. saraksts – attīstībai par. It kā pie varas esoša partija, it kā ar labiem politiķiem, bet uzņem savās rindās iespējamo VDK ārštata aģentu Anatoliju Danilānu, vēl arī kādreizējo saskaņas premjera kandidātu Vjačeslavu Dombrovski, Kremļa propagandas dalībnieku Andri Lielo, bijušo saskaņas deputātu Eviju Papuli, kura bija arī šīs partijas izglītības un zinātnes ministra kandidāte. Ja vēl pieskait pāris jocīgu gājienu, kā piemēram Jura Pūtas likšana pirmajā vietā Latgales vēlēšana apgabalā, neviens taču nav aizmirst šmuts ar caurlaidēm. Un divu premjeru kandidātu izvirzīšana, tad jāsāk domāt, vai viņi tīši nepārbauda tās slavenās politiskās sarkanās līnijas un neķircina savus esošos un potenciālos vēlētājus. Runājot par šīs partijas premjeru kandidātiem, vai kāds ievēroja, Golubeva vispār tika kaut kur laista kā partijas premjeru kandidāte, vai arī Pabriks viens pats vadīja parādi. Un atceramies gan 2014. Gadu, gan 2018. Gadu. Pirmā reizē daudzreizīgajam premjera kandidātam aizgāja garām laimdot straujuma, bet otrajā reizē pats atteicās. Plus vēl tā jocīgā komunikācija soctīklos, uzbrukums medijiem un gražošanās valdības sastāvā neaizvietošu veselības ministru ir viss. Tas viss izskatās premjera necienīgi. Tikpat liels, ja nevēl lielāks pārsteigums ir saraksts numur 18, apvienotais saraksts, kas sevī apvienojas Latvijas Zaļo partiju, Latvijas reģionu apvienību un Liepājas partiju. Un kā premjera kandidāti izvirzīs Uldi Pīlēnu. Sākumā likās, ka apvienotais saraksts būs ar labu pienesumu parlamentā, bet jo dziļāk mežā, jo dziļāks mežs. Kaut vai tas pats premjera kandidāts. Edvards Smiltens to gaimīgi nosauc par spēcīgāko piedāvājumu pēdējo 30 gadu laikā, bet tā jau tikai tāda politiskā lišķēšana. Lokomotīve, kura visu šos gadus tā arī nav spējusi izbraukt no depo, jau Tautas partijas laikā 2006. Gadā viņš klusi pretendēja uz ekonomikas ministra krēslu. Tikpat klusu cierēja uz premjera krēslu arī 2018. Gadā, un tagad pavisam klusu nekandidē. Tikai visur rādās kā līders, kā saraksts pirmais numurs un premjera kandidāts. Ja tā paskatās ar vēsturiski sentimentālu skatienu, tad šis apvienotais saraksts ir nekas vairāk kā Tautas partijas reinkarnācija. Te jau sākumā minēja par to oligārhu atgriezušies, lai strādā. Uldis Pīlēns, Tautas partijas valdes loceklis. Māris Kučinskis, Tautas partijas biedrs. Didzis Šmits, Tautas partijas ālietu ministru pīku un pabrika biroja vadītājs. Edvards Smiltēns, Aigars Stokenberga, tas, kurš bija Tautas partijas deputāts, palīgs. Aija Barča, 9. Saimā bija Tautas partijas frakcijā. Māris Spriņģuks, Tautas partijas deputāts. Pārējais sastāvs arī nav ar labu auru. Dicim Šmitam līdzi velkas kašķi no līdšanajā sasaukuma, UL sniega krabi izpat nelabas maciņu. Romualdam Ražukam VDK arhīvā ir kartiņa, ties gan neaktīva. Igors Rajevs bija spiests pamest dienestu, jo viņam atņēma pielaidu valsts noslēpumiem. Inga Priede savulaik tika izslēgta no vienotības, jo 2014. Gadā Twitterī pauda homofobiskus un naidu kurinošus uzskats. Vēl arī bijušais sociāldemokrāts Rīgas mērs, Dārgā tilta kūrētājs un Daimler lietā figurējušais Gundars Bojārs. Diez kas nav. Turpinājumā par saskaņu. Partija, kas ir ilgadīgs politiskais spēlētājs un parasti neko ievērības cienīgu nerāda, bet šoreiz gan izdomāja. Viņa savās rindās iesauc Mairi Briedi. Laikam izrēķināja, kā ar latviešu dopinga lietotāju varēs iestumt savu koka zirdģeli pa saimas vārtiem. Tik laikam nebija pārēķinājušies, ka tik īsā laikā dopings pārvērtīsies par vati. Interesanti izskatās arī partija Latvija pirmajā vietā. Gan ar bēdīgi slaveniem premjeriem, gan tikpat slaveniem ministriem un sakasītiem politiskajiem staiguļiem. Izskatās pēc politiskā Frankensteina, kas montēts no diezgan iestāvējušām sastāvdaļām. Te ir gan Kremļa smaku piesūcinātās partijas no sirds Latvijai pārstāvi, gan KPVLV pārstāvi, gan tikpat kremlisku smaku nesošie saskaņas pārstāvi, ties gan uz īsprīdi, kur arī bija prezidenta kandidāte, tika aizmuka pie konkurentiem. Vēl arī gods kalpot Rīgai pārstāvis. Šajā partijā savāk diezgan prāvu pretvakcīnu brigādi, kurai līdz ar Covid jaudas mazināšanos nav īstu argumentu, kur slikt galdā. Abi saraksts līderi, Ainārs Šlesers un Vils Krištapāns, savulaik bija politiskie konkurenti, bet viņus vienoja teju nemainīgi zemes politiskais reitings. Pie tam 1999. Gadā toreizējais ministru prezidents Vils Krištapāns atlaida toreizējo ekonomikas ministru Ainārs Šleseru. Iemesls, kā izskanēja kuluāros,
Viļa Krištopāna simpātijas pret Aivaru Lembergu bija tik lielas, ka pat Šlesers centās pretoties, kas viņam maksāja amatu. Pēcāk preses konferencē viņš pauda, ka nevēlējās kļūt par Lemberga marioneti un ka valsti patiesībā vada ne Vils Krištopāns, bet Aivars Lembergs. Varbūt, ka tā arī bija, jo kā nekā 1997. Gadā satiksmes ministrs Vils Krištopāns devās komandējumā uz Londonu, Helsinkiem, Maskavu, Minsku, Berlīnu un Tallinu par Ventspils ostas pārvaldes līdzekļiem. Un skaidrs, ka sabiedrībai tas nepatika. Un vēl 1999. Gadā ministru prezidents Vils Krištopāns uzaicina uz valdības sēdi Ventspils vadītāju. Vēl partijā jocīgi izskatās tie daudzie vienādie uzvārdi, it kā tā ne politiskā partija būtu, bet ģimenes kopuzņēmums. Zaļo un zemnieku savienība ir novājējusi par zaļo tiesu, un nu ir palikuši tikai zemnieki, kur spītīgi balansē uz tilta margas ar kaklā pakārtu akmeni no Ventspils pludmales. Lai partijas sarakstā ailītes nepaliktu gluži tukšas, pieaicināja izbijušos sociāldemokrātus – Traumaku, Dinēviču, Enkuzenu un pēdīgi slavenās Kremļa dzegus solis no sirds Latvijai pārstāvis. Tāda sajūta, ka partija aktīvi sev klāja zaļu skuju taku, it kā nemaz neredzētu, ka politiskā vide, kultūra un vēlētāji, tā skaitā arī ZZS, ir mainījušies, un viņi nepiedos vēl vienu sasaukumu palikt opozīcijā, tāpēc, ka nevienam nepatīk tāds principiāls Lemberga par premjeru bļļaģi. Progresīvie izmetuši no savām rindām ģenerālsekretāru Robertu Putni un tā vietā ielikuši 11 Rīgas domas deputātus un darbiniekus. Vai nu soliņš par īsu, vai arī vēlas kāpt augstāk, upurējot pašvaldību vēlēšanas un tur sasniegto. Lai gan Rīgas iedzīvotāji runā, ka progresīvo veikums domē nevajag biezā slānī. Tāpat jautājums par Edgara Labsvīra pieaicināšanu, kuru policija tur aizdomās par neatbilstošiem līguma nosacījumiem un tehniskajām prasībām. Par pārējām partijām īsti nav ko teikt. Vienotība uzņēma savās rindās no KPVLV nākošo un mazliet tiesu zālē pabijušo Atizaka Tistovu, kā arī Ivetu Bemhenu Bēkenu. No Nacionālās apvienības pie viņiem pārgāja Daci Melbārdi, vēl viņi savas rindas papildināja ar Guntaru Raču. Tautas kalpu Latvijai līderis un prezidenta kandidāts ir Edgars Kramiņš, kurš uz šo amatu cerēja jau otro reizi. Pirmoreiz viņu izvirzīja 2019. Gadā. Agrāk tautas kalpu saucās par alternatīvu, tad to pārsauca par jauno saskaņu un vēlāk par tautas kalpi Latvijai. Pa vidu tur bija visādi veidojumi un apvienojumi, ka neizsekot Labklājības partija, Sociāldemokrātiskā labklājības partija, par brīvību, sociālo taisnīgumu un līdztiesību, SDK dzimtene, apvienotā Sociāldemokrātiskā partija, Latvijas jaunatnes partija, Vislatvijas sociāldemokrātu kustība par neatkarīgu Latviju. Partija suverēnā vara darbojas no 2005. Gada, kuras priekšgalā, atstumjot vīru no ruļiem, nostājās kādreizējā saskaņas deputāti, kādreizējā pie frakcijām nepiederošā Saeimas deputāti, kādreizējā gods kalpot Rīgai biedre, kādreizējā partijas likums un kārtība dibinātāji, kādreizējā Latvija pirmajā vietā dibinātāji un kādreizējā šīs partijas valsts prezidenta kandidāte Julija Stepaņenko. Kristīga progresīvā partija reģistrēta jau 2009. Gadā, bet uz vēlēšanām spēja savākt vien 31 kandidātu. Nožēlojumi. Vēl mazāk ir tikai partijai Vienota Latvijai, 28 kandidāti. Partija stabilitātei. Gadu atpakaļ Roslikovs un Petrovs notibina partiju stabilitātei. Tikai nosaukumiem nav nekāda stabilitāte. Te sākumā bija alternatīve, tautas varas spēks un tad stabilitātei. Arī viņiem nepilns sastāvs, vien 65 kandidāti. Nacionālā apvienība jau kādu laiku atpakaļ piesaistījusi savās rindās bijušo KPVLV ministru Vitenbergu. No katram un katrai rindām startē 9 bezdarbnieki, no tiem 5 viltīgi maskējušiesiem amata mājsaimniece. 2 ar pamatskolas izglītību un bariņš ar apsargiem, rimīgi kasieriem, šoferiem, noliktavas pārziņiem un atslēdznieku. Par pārējām partijām nav ko piebilst. Dažas savā elementā, dažas bez īpašiem izlēcieniem, dažas ir tipiskas lemingu partijas. Ļaudis, dodieties vēlēt, ne tikai, lai ievēlētu sev tīkam politiķu vai politisko partiju, bet arī, lai parlamentā nenonāktu valstī neidīgi spēki vai dažu oligārhu roklaižus, kā arī, lai nevajadzētu turpmākos 4 gadus vērot politisko ākstu izdarības. Katra saprātīga valsts parādīs tautas vēlmi pēc spēcīgas un demokrātiskas saimas. Un katra valsts attālina politisko liekēžu iespējas izkrāpt valsts naudu, jo pat tās partijas, kuras pārvar tikai 2% slieksni, turpmākos 4 gadus par katru balsu saņem 71 centu. Piemēram, saskaņai visi Latvijas iedzīvotāji ik gadu samet gan 320 tūkstoši eiro, un Latvijas Krievu Savienība saņem apmēram 20 tūkstoši eiro. Tāpēc, lai neusturētu šādus pamatskolas līmeņu politiskos liekējušus vai kremlinus, dodamies uz vēlēšanu iecirkņiem un vēlējam prātīgi.